Really? Es tagad jau viņu varu pārdot, jā, pa kādiem 400 smieliks kaut kādi 180. Dita, ja tu gribi labāku tēju, mums ir pilns kabats, tikai vajag karstu tēju. Jā, bet ir jau vēl viena tēma par to, ka mums ir jāatļauj bagātiem notiem. Nu, mums jāatļauj bagātiem tiem tur kaut kādiem cilvēkiem, kas ir ar kaut kādiem tiem karaļiem.